Re, viss ēters ir te! Ņemot vairāk, ka šodien tiešām ļoti stipri sveiši jau sākas un tiek prognozēts arī dienas laikā, visticamāk, ļoti daudz darba būs arī Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestam, bet nu, ne tikai vējš ir, protams, darba ikdiena. Jā, un par dažādām tādām kritiskām situācijām, kas saistītas ar glābšanas darbiem, mūsu kolēģi Ilze, kādu no Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta šobrīd arī izvaicās? Lūdzu. Labrīt, Ilze. Labrīt, jā, šogad tik tiešām valda ļoti mainīgi laikapstākļi ziemā, un šī nedēļa jo īpaši iezīmē mainīgos laikapstākļus, kad valda bargs sals, veidojas ledus, tad strauji iestājas atkusnis, ledus kūst, un šodien un tuvākajās dienās tam visam klāt pievienosies arī brāzmains vējš. Par darba apstākļiem šādos laikapstākļos vairāk izjautāšu Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta pārstāvi Agritu Vītolu. Labrīt! Labrīt! Vispirms jau tad par situāciju uz ledus. Ik gadu cilvēki kāpj uz ledus, ielūst, daži arī noslīst. Kāda ir šī brīža situācija vai varbūt tā rūgtā statistika? Šogad statistika ir tāda, ka mēs esam izcēluši divus bojā gājušus cilvēkus. Nu, ja mēs pareiķinām, ka ledus kārta vispār sāka veidoties decembra sākumā, tad mums ir viens gadījums, kur zemlandes makšķinieks arī ir izcelts bojā gājus, un vēl viens gadījums, kad ir bojā gājušais cilvēks. Un ir arī vairāki gadījumi, kad ir izdevies izglābt cilvēkus, kas ir bijuši ielūzuši ledu. Gan Valsts ugunsdzēsības glābšanas dienestam, gan arī līdzcilvēkiem, kas bija pamanījuši nelaimi. Katra pašvaldība nosaka gan aizliegumu, gan tāpat arī soda apmēru, bet joprojām ziņās izskan tāpat arī aculiecinieki iesūta video, kurš ir te zemledus makšķernieki kāpj uz ledus. Bet, laikam, viskritiskākā situācija ir tā, ka bērni neieklausās drošības noteikumos un kāpj uz ledus. Arī šonedēļ tāds pats gadījums bija. Tā ir taisnība. Šonedēļ arī bija gadījums, kur trīs nepilngadīgas personas atradās uz ledus. Cilvēki bija pamanījuši, zvanījuši dienestam, kas arī šādā situācijā ir jādara. Un ar viņiem tika veiktas pārunas, lai pārliecinātu, ka tas ir bīstami atrasties uz ūdens tilpi ledus. Bērnus, diemžēl, šī ledus virsma vilina kā magnēts. Un arī, ja tu pateiksi, ka nedrīkst to darīt, tas būs vēl lielāks vilinājums. Tādēļ mums ir jāizstāst viņiem, kas tur ir bīstams un kāpēc nedrīkst uz šī ledus kāpt. Jo viņš ir nevienmērīgs, nestabils. Mēs normāli uz ziemas apstākļus, nu, principā vēl neesam pieredzējuši. Ļoti prāzmainas vējš arī šorīt. Prāzmainas vējš. Es šodien ceru, ka šie laikapstākļi atturēs no došanās uz ledus, jo arī pastaigām šīs nav piemērots laiks. Ja tomēr kāds ir uzkāpis uz ledus un redz, ka ir nepieciešama palīdzība, kā būtu jārīkojās? Tādā gadījumā noteikti ir jāzvana nekavējoties glābšanas dienestam, jo nevienmēr cilvēkam pašam ir iespēja palīdzēt šādā situācijā, jo tad sanāk, ka viņš pats sevi vēl vairāk apdraud. Tā kā noteikti pirmā lieta zvanām ugunsdzēsējiem glābējiem. Un šodien tātad brāzmainas vējš, ko arī mēs pat labu jau intervijas laikā ļoti izjūtam, ar ko jārēķinās iedzīvotājiem, kādi varbūt drošības pasākumi vai piesardzības pasākumi būtu jāveic? Skatieties, kur jūs novietojat automašīnas, jo šāds te vējš noteikti jau redzēt, jau lido jau priekšmeti, viņš nesīs varbūt pat jumta segumu un kādus gabalus vai reklāmas izkārtnes, arī koka gabalus, tā kā ja vien varat iztiekat bez pastaigām šodien, protams, ja tas ir neatliekam, tad maksimāli piesardzīgi uzturamies iekštelpās un skatāmies, kur liekam automašīnas. Un arī, ja notikusi nelaime, kur zvanīt? Ir gadījumos, ja ir apdraudēta dzīvība un veselība, ir jāzvana 112. Protams, tas ir gadījumos, ja tiešām tas ir neatliekam. Ja tie ir gadījumi, kur pēc tam var novērst postījumus, tad noteikti sagaidiet, kad beigsies vējš un novērsiet postījumus saviem spēkiem.